Siguldas bobsleja trase vairs nav vienīgā, par ko jau runā visā pasaulē. Savu vietu pamazām piesaka arī Rūjienas bobsleja trase. Par to jau zin stāstīt Amerikā, visā Eiropā un pat Ķīnā. Kanāls RTV bobsleja trasi Bērziņu ģimenes dārzā pirmo reizi izmēģināja pirms 3 gadiem. 2018. gada ziemā nobrauciens vēl bija krietni īsāks un arī starta estakāde mazāka. Bet šogad par Aivja Bērziņa paveikto piemājas dārzā jau priecājas ļaudis visā plašajā pasaulē. Rojenieša vārds izskanējis CNN, dažādos Eiropas ziņu kanālos, kā arī stāsts par viņa veikumu parādīts Ķīnā. Rūjeniete zvani no Holandes, ka redzējis. Un vēl pazīstam redzējis pa televizoru Holandē. Un viņš sacīja, 10 gadu nodzīvojos, 3 ziņas pa Latviju redzējis pa televizoru. 2 nu tādas un tā viena pozitīva, pirmo un pazīstams. Ģimeni patīkami pārsteidz plašā rezonance nu jau visā pasaulē, kur izraisīs stāsts par viņu paveikto piemājas dārzā. Pašiem tas šķiet pats par sevi saprotams, jo viss darīts vien pašu priekam. Bērziņa atzīst, ka izjūta interesi arī no apkārtējās sabiedrības. Aizdomīgi lēna mašīnas cirkulē garām un citreiz vēl pat 2 reizes. Aizdomīgi lēni. Vietējie rūjenieši gan esot diezgan vēsi un atturīgi, taču netrūkst interesentu, kuri vēlas izbaudīt nobraucienu ar Aivja gatavoto bobu. Šobrīd gan drošības apsvērumu dēļ daudziem nākas atteikt, bet kaimiņdārza zirgalviem, kuriem jau pāri 80 ģimene nav spējusi liekt šo prieku. Kaimiņdārza pastaigājās pa parku un ar sacīkā jāizlaiž no sākuma pa mazo nogāzīt un Un Janka pēc tam saka, ka viņš grib no augšs. Un tā atspīdēja tā kā maziem bērniem. Šajā nedēļas nogalē ģimene cītīgi sekos līdz latviešu ledus renis sportistu startiem pasaules čempionātā Altenbergā. Tur jau to īkšķi, pa tiem bobsleistiem jau. Bet nu, tagad ir tāda grūtāka laika. Na, it kā jau ķiberi mans labbrauc. Nu, Melbārdim vēl fiziskais jāuzstājas, bet nu... Gan jau izšaus olimpiādē. Šogad Aivis Bērziņš trasi paplašināt vairs negrasās, jo, lai to izdarītu, jāiegulda krietnas darbs. Kā tā veidosies? Nākamajā gadā būs atkarīgs no iedvesmas un galvenokārt jauno laikapstākļiem. Laura Jansone, Envats Mosakovskis, RTV.